Pirmā vieta šovakar. Un atgriešanās šovā ir notikusi pēc apmēram 3 nedēļu promūcija Pauliņā! Emocijas ir visdažādākās. Protams, ir liels prieks to, kad var teikt, ka man varbūt novērtē tik augstu un man deva šādu iespēju tikt atpakaļ un cīnīties par saviem mērķiem un sapņiem. No otras puses ir satraukums un nedaudz bažas par to, kā tur būs tagad atpakaļ telpās, jo tomēr pārējie dalībnieki ir vairāk sadzīvušies kopā un es neesmu bijis jau 3 nedēļas. Laika jau baigi nav bijis skatīties no malas, kā viņiem gājas, tāpēc bišķi bail to, kāda būs tā atmosfēra iekšienē. Kamēr tu šo spēli spēlē, kamēr tu šo dzīvi spēlē viens, tava kaila dvēselīte, Šo dziesmu izvēlējos, jo man, var teikt, patīk tāds dramatisms un man patīk iznest, ja runa ir par skatuvi, kaut ko tādu, kad skatītājs, viņam iet tās tirpiņas. Un tas ir mans mērķis, ko es arī gribētu sasniegt vispār kā mūziķis uz skatuves, lai ir tā sajūta skatītājiem. Un tāpēc varbūt arī es pārsvarā tādas dziesmas izvēlos. Protams, Mārtiņš Brauns klasika, man ļoti patīk viņa dziesmas. Bet nedrīkst arī tagad palikt šajā vienā punktā ar visām balādēm. Viss tomēr ir jāvirzās uz priekšu. Un es domāju, ka nākamā nedēļa arī būs oriģināla kompozīcijas un es izpildīšu savu dziesmu. Un tas jau būs kaut kas cits pavisam, tā kā cerēsim. Lai man viss izdodas. Kopēja nākotnes plāni, protams, ir saistīti ar mūziku. Cik tas būs intensīvi un cik tas dziļi būs, to es nevaru tagad pateikt, jo tomēr apkārtējā vide mainās un tomēr finansiālais stāvoklis. Tas viss arī ietekmējoši faktori. Un kas laika gaitā notiks, tas to jau manīs un cik daudzas mūzikā būs iekšā, to arī manīs. Bet es ceru, ka viss izdosies un būšu tur, kur esmu savu latiņu nostādījusi. Tas ir kaut kur uz skatuves un lai galvenais nav tā, ka mana dzīve man neapmierina un es nedaru to, ko es vēlos darīt.